Šobrīd pēc 20 gadu prombūtnes esot atpakaļ savā bērnības pilsētā, būvējot Rutskas un Mākslas rezidenču centru, es vēlos, lai tas būtu kā tāda sala, kur satiekās pasaules, mākslas, kultūras un politiskā un sociālā doma, un lai šī vieta būtu kā tāda ideja un iedvesmas avots, līdzīgi kā man pirms gandrīz 20 gadiem bija Islanda, mans sala okeāna vidū, kas spēja patiesībā paveikt ļoti, ļoti daudz. Es gribētu redzēt Latviju kā tādas kaimiņas ziemeļvalstīm, nevis kā tādas austrumu mazos brāļus, kas tur kaut kā tā kā cīnās ar savām visiem aizspriedumiem, kaut kāda pēcpadomju telpa, tur attieksme pret bēgļiem, pret seksuālām minoritātēm, pret nevienlīdzību, pret vispārējo, teiksim, ko tu šeit redzi, un ka tu saproti, ka ziemeļvalstīs ir pilnīgi savādāk, un tas ir tas, ko tu tikai sagaidīti, ka Latvija būtu līdzīgāka ziemeļvalstīm, ka mēs tiešām būtu kaimiņi ar viņiem, vai ne, lielākā mērā nekā mēs esam šobrīd joprojām. Tāds zāģis mums ir tāds tā kā no vienas puses mums ir Rietumu un Ziemeļeiropas kultūras telpa, un otrs puses mums ir Austrumu kultūras telpa, un ar savām vērtībām, tad viņas tā kā zāģis vien otrā iespiedušās, un tad tā sabiedrība tā īsti nevar tikt skaidrībā, kas mēs esam, uz kurien mēs ejam, un tā. Un tā kā, protams, ka mani interesi būtu redzēt mūsu vairāk piedarīgus tai pasaulē, protams, jā.